Re! Viss ēters ir te! Pēti radījumā turpinājumā dosimies uz Jelgavas novada Glūdes pagastu pie mūsu skatītājas Ingvildes. Viņas mājas pagalmā norisinājās tiešām īsta drāma ar upuriem, un it kā labā ziņa ir tā, ka vainīgais tika pieķerts un izsaukta policija, bet, diemžēl, skumjā ziņa, ka tas ir tikai šī skumjā stāsta sākums. Kādēļ cilvēkam pašam jācīnās ar klaiņojošu suņu uzbrukumiem? Un kurš kompensēs nokostās pīles? Lai gan parasti Ingvildes ģimene pie miera dodas laicīgi, naktī no piekdienas uz sestdienu gulēšana izjaukušas suņu rejas. Ingvildes meita saklausījusi, ka līdzās savas suņu balsīm dzirdam arī kādu svešu. Tajā nekāda apgaismojuma nav, bet nu redz, ka kaut kāda kustība notiek mēnesi gaismā. Skrējām ārā, jā, tad liels suns plosās. Un pīles skraida pa pāru visur, jo nu, mēs pīles vakarā dzenam iekšā un to mājiņu aiztaisam cieti. Tas suns paspēja arī ieskriet mājiņā, jo tur bija viena pīle, to viņš sāka tur dzenāt. Mēs atrāvām to vāku vaļā un es to sunu sagrābu un raušanu izrāvu ārā. Ingvildes līdzšinējā darba pieredze un izglītība ir saistīta ar veterināro medicīnu, tāpēc ar dzīvniekiem apieties viņa prot. Viņa gan norāda, ka dzīvnieks pēc dabas nav bijis agresīvs, nav arī bēdzis prom. Suni pielikām pie pavadas, apsēdos, atguvu elpu un tad zvanīja policijai. Šādā situācijā būtu jāzvan pašvaldības policijai, taču tā kā Glūdes pagastā tās darba laiks beidzas jau 5:00 vakarā, ieradusies valsts policija. Viņi ienāca arī tajā teritorijā, izstaigāja, tur viņi uztaisīja bildes, jo tur stūrī ir ļoti daudz spāvus. Un paaicināja mašīnā, uzrakstīja iesniegumu un paskaidroja, ka sunim ir jāpaliek šeit. Viņu nekur aizvest nevarot, ka man viņu esot jāizmitina līdz rītam. Kamēr tad jāzvana vēlreiz pašvaldības policijai, un, tā kā, lai viņi organizē suņa aizvākšanu. Lai gan Ingvilde par šādu situācijas pavērsienu bijusi pārsteigta, valsts policijā mums skaidro, ka Ingvilde pati šādiem noteikumiem taču esot piekritusi. Notikuma vietā arī konstatējam, ka suns ir miermilīgs, nebija agresīvs, ko atzīmē arī pati iesniedzēja vai cietusi persona. Un ar viņas piekrišanu suns palika pie viņas. Valsts policijai nav noslēgts līgums ar pakalpojumu sniedzēju, kurš nu, strādā ar klaiņojošiem dzīvniekiem. Tāds līgums ir noslēgts pašvaldībai. Jautāju, kur lai es to suni pēc viņa domām tagad izmitinu. Viņa man piedāvāja, kas varot istabā varbūt viņu kaut kur izmitināt. Cik tas ir pilnīgi izslēgts. Tā Ingvilde atstāta ar suni, bet policija piefiksējusi, ka suns nokodas vienu no 13 pīlēm, devusies prom. Es suni paņēmu ar pavadu ievedu šķūnī, piesēju pie aizgalda, sameklēju vēl štropi, vēl piesēju dubultā un aizbultāju šķūnu cietu. Arī pīles nepalika skraidot paploku. Tās tika iebarikādētas savā mājā. Tad es no tā gala atstiepu paletes, aizbarikādēju tur ar bomi cieti, vēl tās paletes priekšā ķieģeļus, un aizgājām gulēt. Nu, bija klusums, es diezgan ilgi nevarēju aizmigt. Bija klusums, un pulkstens 7:00 no rīta. Pa logu paskatāmies, suns stāv aplokā un guļ pīles pilns aploks. Ingvildes suni izrāvusi ārā un šoreiz ielikusi būrī, tad devusies uz pīļu aploku. Un tad es lasīju tās pīles. Nu, cik bija palikušas dzīves? Dzīves uz to brīdi bija palikušas 6, bet kamēr es viņus te nesu iekšā un apskatīju tās brūces un sakopu, tikmēr jau stundas laikā vēl 3 nomira. No 13 pīlēm palikušās 3 tagad atrodas istabā. Tām ir šūtas brūces un pašlaik notiek atvesļošanās process. Kās un cīskļuvas no šķūņa, līdz galam skaidrs nav nevienam. Viņš bija sagrauzis visas tās saitas, un viņš ir uztaisījis šķūnī pie zemes 2 caurumus. Acīm redzot to vienu, viņš grauzi nevarēja īsti izgrauzties, un viņš mēģinājis ar citu, viņš ir izgrauzies no tā. Un šeit arī viņš ir sagrauzis tās durtiņas. Tās paletes bija pieliktas priekšā tā, ka nu, viņas ir virs tām durtiņām, kur viņš ir grauzis, tāpēc es pat nesapratu, kā viņš to ir izdarījis. Šoreiz Ingvilde zvanīja pašvaldības policijai, kurai ir noslēgts līgums ar Siabauskas veterinārais centrs par klaiņojošu dzīvnieku savākšanu. Taču nedz suņu ķērā, nedz patvērsim, pašvaldības policijai sazvanīt tā arī neesot izdevies. Visas dienas garumā, līdz vēlo vakaram, 6 reizes zvanīju un vienu izziņu aizsūtīju. Atbilde nebija nekāda un
man neatzvanīja, man īziņā neatbildēja neviens, jā. Nu tā arī palikās, jā. Ingvilde neizturēja ilgo vilcināšanos un beigās suni uz patversmi aizveda pati. Pašvaldības policija atzīst, ka Sijabauskas veterinārais centrs nav ievērojis noslēgtā līguma nosacījumus. Uzdot to brīdi tiek rīkots jauns iepirkums pa pakalpojumu sniegšanu, jā, un ar Sijabauskas veterinārais centrs tiek pārtraukta sadarbība. Savukārt valsts policija turpina darba pielietas izskatīšanas un ir uzsākusi administratīvā pārkāpuma lietu par dzīvnieku turēšanas prasību neievērošanu. Šobrīd mēs noskaidrojam suņa īpašnieci, kurā arī apgalvoja, ka jā, ka suns bija pieķēdēts un viņš norāvies no ķēdes un aizmucis. Un viņa arī ir informēta par to, ka faktiski šajā gadījumā uzsakta administratīva pārkāpuma lieta un viņai nu, būs arī jāatbild likuma priekšā. Pat labam tiek vērtēts, kāds sots piemērojums par dzīvnieku nepieskatīšanu, kā arī izvērtētu suņu nodarīties zaudējumu, kas tā saimniekam būs jākompensē. Nērtais jautājums gan paliek, vai policija rīkosies korekti, atstājot noziedznieku pa nakti kopā ar cietušo. Tā no šķietamiem sīkumiem veidojas lielas nelaimes. Suņa saimniece nepieskata savu suni. Valsts policija nenodarbojas ar suņu transportēšanu. Pašvaldības policija nevar sazvanīt iestādi, kurai ar to būtu jānodarbojas, un šīs visas bezatbildības loks noslēdzas Ingvildes pagalmā. Nu, nelaime šoreiz pīles zaudēja dzīvību, bet tiešām nelaime nenāk brēgdama, un bezatbildība vienmēr var būt tiešām briesmīgas sekas.